Re, viss ēters ir te! Gribēja izstādi, sanāca filma. Šāds interesants pavērsiens noticis gatavojoties starptautiskajai laikmetīgās mākslas bienālei pērn martā. Pandēmijas sākumā izstādes tapšana tika iesaldēta, lai uzņemtu pilnmetrāžas filmu. Filmas viss reizē zied. Scenārijs veidots sasaistē ar izstādes ideju nepieciešamību pārdomāt to, kā cilvēks apdzīvo planētu. Filma jau ir piedzīvojis pirmizrādes Londonā, Bāzelē un Maskavā. Pēc mēneša to varēs arī skatīties tiešsaistē. Bet mums šorīt saruna ar filmas režisoru Dāvi Sīmeni. Labrīt. Labrīt. Ja nu COVID-19 ietekmē daudzus procesus, daudzus notikumus, un tā Rīgas starptautiskā laikmetīgās mākslas izstāde pirmo reizi pasaulē pārtopa filmā. Tā bieži vispār noteikti šāds starpžanru lēciens. Es domāju, ir viens no tādiem ļoti, ļoti retajiem vai pat īstenībā unikālajiem gadījumiem, kad izstādes kuratori un galvenā idejas autora konceptuālā māte Rebeka Lamārš-Vadēla izdarīja šādu izvēli, ka ņemot vērā, ka nebūs iespējams pietiekami daudz apmeklētājiem klātienē ieraudzīt šo izstādi, pārvērst viņu par filmu, par tādu unikālu, estētisku, bet vienlaiks arī konceptuālu pieredzi, tādu ceļojumu tādā mākslas telpā, pieredzot visus šos te mākslas darbus, kas izstādē uz divām ar pus, trīs nedēļām tika tomēr izstādīti, lai īstenībā mēs paspētu šo filmu izveidot. Tad īstenībā notika tā, ka šis īsais brīdis, kamēr izstāde noritēja, tas bija speciāla filmas vajadzībā. Jā, izstādes ideja pārdomāt to, kā cilvēce apdzīvo planētu. Tā, protams, ir viena lieta, bet kā tad to vizuāli visu ietvērt filmā? Šeit jau tas galvenais uzdevums ir tas, ka tās idejas un tās domas par to, kādā veidā ne tikai mēs attiecamies pret savu planētu, bet kā mēs attiecamies viens pret otru, kā mēs attiecamies pret nezinu, saviem līdzcilvēkiem sabiedrībā, ka to jau visu tādā vai citā veidā stāsta mākslinieki caur saviem mākslas darbiem. Un mūsu kā kino veidotāju uzdevums bija maksimāli tā kā iejūtīgi un atdodot godu šiem māksliniekiem šos mākslas darbus fiksēt, ievietojot viņus kaut kādā tādā izvērstā pieredzē. Un pieredzē, kas vēl pie tam ir ļoti cieši saistīta ar Rīgu, jo teritorija, kur izstāde notika, ja bienāls tā telpa, tas ir visa Andreja osta un tā ir tā postindustriālā vide, kur šie mākslas darbi savā ziņā atdzīvojās. Un kā to savienot, kā parādīt, ka tajā vidē tie mākslas darbi organiski dzīvo, bet vienlaiks arī spēja izpaust tās idejas, ko mākslinieki tajās ir ielikuši. Tas bija tas galvenais mūsu izaicinājums, ko tad arī mēs mēģinājām. Mēs šobrīd arī redzam fragments no šīs filmas. Tiešām vizuāli ļoti iespaidīgi ar tādām sajūtas ar rosinošiem kadriem. Bet jūs minējāt padomāt par to, kā cilvēki izturas viens pret otru. Man liekas, ka šis ir tas laiks, kad mēs ļoti, ļoti daudz domājam par to, kā mēs izturamies viens pret otru, ja īpaši šķiet pēdējā laikā ārkārtīgi daudz dzird par dažādām arī agresijas izpausmēm. Ko liecina jūsu vērojumi? Kā mēs izturamies šeit viens pret otru? Es domāju, ka mēs dzīvojam ļoti, ļoti kritiskā laikā. Es domāju, tieši šobrīd, kad Latvija jau piedzīvo ne tikai pandēmijas krīzi kā tādu krīzi medicīnā vai potenciāli ekonomisku krīzi, bet mēs īstenībā piedzīvojam ļoti spēcīgi iekšēja krīze. Es domāju, jebkurš cilvēks, kurš kaut kādā veidā mēģina apzināties sevi kā šīs valsts un sabiedrības locekli, viņam ir ļoti grūti šobrīd, jo pirmkārtām sabiedrība ir kaut kādā veidā nonākusi tādā konfrontācijā, jo mēs varam attiekties pret tiem, kas izvēlējās nevakcinēties, kas izvēlējās neticēt zinātnē un izturēties absolūti, pašmīlīgi vai patmīlīgi attiecībā pret sevi, ignorējot un nesolidarizējoties ar pārējo sabiedrību un pieļaujot to, ka mēs nonākam šobrīd šādā situācijā, kurā mēs esam un kur ir baisa situācija, kad mēs vienā brīdī saprotam, ka tulītās iespējams mēs krausim līķus ratos un mums būs tāds apokaliptisks vīzijas, kas savā ziņā sakrīt arī ar šīs konkrētās filmas dažām vai ne tādām atzīmēm vai atziņām.
Un, nu, ir skaidrs, ka tas svarīgākais būs, kā mēs meklēsim ceļu nu, atkal uz kaut kādu dialogu. Jo skaidrs, ka šobrīd jau mēs visi esam vienā laivā. Vairs nav tā, tas dalījums, jo šobrīd tā krīze attiecās uz pilnīgi visiem. Tā vairs nav šī tā kaut kāda antivakseru vaiprāts, kas vienkārši mūs... Tas kaut kur tur bija, iepriekš tas bija, bet tā reakcija iespējams nebija pietiekami spēcīga. Iespējams, mēs kā kultūras darbinieki arī klusējām, nepietiekami skaļi par to runājām. Kā rezultātā, es domāju, tas ir ļoti, ļoti smags. Es domāju, vispār tādā kaut gan izvēja valsts eksistenciālā nozīmē, ka valsts turpināšanās lielā mērā būs atkarīga no tā, vai sabiedrība spēs atrast kaut kādu dialogu un rekonsiliāciju tajā. Jā, ja mēs vēl runājam nedaudz plašāk par kultūras nozares iespējām pašlaik pastāvēšanu un to attīstību arī un par gaidāmo atbalstu, ja mēs runājam par kino jomu, nu šeit pandēmijas laikā tiešām ļoti daudz saražots filmas un tiešām ļoti labu filmu. Šī filma Viss reizē ziet, tad pirmizrāde piedzīvos Rīgas starptautiskā kino festivāla laikā, nu bet tas pandēmijas laiks arī kultūras nozarei filmu jomai noteikti sarežģīts. Nu, jā, ļoti sarežģīts, protams, bet nu, tieši tāpatās, kā viņš ir sarežģīts ļoti daudzām citām sfērām. Un es domāju, ka te atkal ir tas parādās tas, tā nepieciešamība arī kultūras nozarei nu, apzināties to, ka ir kaut kāda veida prioritātes. Un skaidrs, ka mums ir jāskatās ar lielu nožēlu uz to, ka šīs filmas, kuras ir sakrājušās šobrīd, un ir vesela rinda filmas, kuras piedzīvo savus pirmizrādes šobrīd, arī Rīgas starptautiskā kinofestivāla ietvaros. Diemžēl viņas, nu tā kā, visticamākais piedzīvos ļoti īsu ekrānu dzīvi, ja, jo tāpēc, ka viņam nāksies pārvietoties uz digitālajām platformām un tā pieredze, kas būs tur, tā jau vairs nebūs tā pieredze, ko mēs varam piedāvāt uz kino ekrānu, kinozālēs. Bet skaidrs, ka nu es domāju, ka šis ir tāds laiks, kur vienkārši arī tiem cilvēkiem, kas ir cieši saistīti ar kultūras vai mākslas darbu veidošanu, nu, ka viņiem ir jāapzinās to, ka tagad nu, ir mazliet ar to ir jāsamienās, bet vienlaiks arī ir jābūt varbūt skaļākiem tajā brīdī, kad nākamreiz mēs sastapsimies ar kaut kādām lielām globālām kataklizmām, tad būt atklātākiem, būt tiešākiem, neslēpties tikai ar saviem darbiem, bet arī runāt publiski. Ko paldies par šo sarunu šorīt, ka bijāt atnācāt pie mums un nu, novēlam, lai filmē daudz skatītāju. Paldies. Paldies. Paldies par filmu. Viss reizē ziedmē. Šorīt sarunājamies ar vienu no tās filmas režisoriem Dāvi